ja jau mēs esam šitik tālu nomocījuši, šito te visu izdarījuši, un tad ejam un uzvaram šo spēli, lai būtu vismaz tas gandarījums, ka mēs tas nav izdarīts pa velti. Mēs holti jau neaizstāvam labs. Un brīži, ka tu tā... Vau! Jā, bet tā ir uzmanīgi. Paiekali! Die Stunde der Wahrheit ist da. Tā kā veči, būs smagi. Ko cenāsiet man? Ar garšīgu kaut ko Latvijas? Nav variāt! Žurīt ir uzvarā! Es ir cīnti bez sūdu vienkārši. Nu ir! Jā! Jā! Visu laikam paņēmu. Davai. Just do it here. Domāju, nākamajā periodā viss izdarīs. Pateikt, kādēļ tu to dari laikam tālāk, tu to mīli. Tas tavās asinīs, tas ir... Tas jau ir tavs dzīves veids.